Šobrīd saimniecībā ir 3 zirgi. Piedāvājam izjādes, izbraucienus, pasākumus dažādus, gan jubilejas, gan svinības, kāzas, tā lai cilvēkiem radītu prieku. Viens variants, ka vienu zirgu var iejūgt, pajūgā ielikt. Vasarā tas ir droška, ziemā ir kamanās iespēja izbraukt. Un tad viens, piemēram, komplekts, ka ir zirgs pajūgā un 2 zirgi var iet seglos līdzi. Vai arī ir otrs variants, kad tiek visi 3 zirgi sasegloti, un tad pa meža takām var izstaigāties. Zirgi tiek pavadīti, tā lai būtu maksimāli droši cilvēkiem. Un ja cilvēks pats ir jau gana stabils jātnieks, tad var vispār bez pavadoņa iet vienkārši palaist pļavās, lai brīvi tā kā izbauda izjādi ar zirgu. Mēs piedāvājam tiešām īstus laukus, kur var atbraukt. Piemēram, ģimene atpūsties, bērni izskrēdīties bez ierobežojumiem, izspēlēties bumbu. Ir pat iespēja, ja ģimene atbrauc, teiksim, arī sunīts ir līdzi, arī to var droši palaist, pastaigāties. Ar šo gadu mums ir tāds savā ziņā interesants un nebijis pasākums iesākās. Mēs paši bijām ļoti pārsteigti par to, ka čigāni palūdza piedalīties ar zirgiem bērēs, pavadīt katafalku ar jājamajiem zirgiem. Un zirgiem arī tas bija kas jauns, jo sākumā bija liels pārsteigums, daudz cilvēku, dīvainas skaņas un ir jāiet izteikti lēnu, ne tā kā zirgs to ikdienā dara. Madonas novads ir Praulienas pagasts, mājas sauc Jaunzemi. Darbojamies līdz 20 km radiusā ap māju. Ja kāds vēlas, varam iziet ārpus mājas, vai nu viņi paši meklē transportu, ar ko mūs aizgādāt, vai arī mēs paši piemeklējam transportu kāzu pasākumam, piemēram, ja nepieciešamība tāda rodās.